Mani sauc Jānis Šiliņš, un es mēģināšu šodien izvadīt cauri mūsu lektorus, lai viņam pastāsta savu pieredzi un skatījumu par atbildību un kvalifikāciju. Un pēc tam būs tāda neliela diskusija, kurā tad visi varēs uzdot jautājumus un piedalīties. Mēs runāsim par to atbildību. Pēdējā laikā tā atbildība mums sāk likties, ka tas ir jānosaka kaut kādi noteikumi, pēc kuriem tu tos varēs ierobežot vai sodīt, ja tā tiek pārkāpta. Bet atbildība tā sanāk radās no tā, ka individam ir kaut kāds zināšana līmenis, un tam individam tad var uzticēt kaut kādus procesus virzīt. Un mēs kā sabiedrība to zinām, ka tas individs ir ar pietiekamu zināšanu līmeni, lai tos sarežģītos procesus, šī gadījumā būvniecību, spētu vadīt. Nu, tad pirmo kā lektoru aicināsim Normundu Tirānu. Un Normunds pastāstīs par savu redzējumu, kā varētu mēs labāk varbūt projektēt un kāda ir situācija šobrīd. Lūdzu, Normund. Paldies. Dzird, nedzird? Labi, tātad es esmu Normunds Tirāns. Šeit mēģināšu stāstīt kā būvkonstrukciju projektētāju asociācijas valdes priekšsēdētājs, bet bez tām es esmu arī inženieru grupas Kurbats biroja vadītājs un inženieris. Un šajā sakarā tātad pavisam īsi mani projekti, šeit ir neliela ilustrācija. Gan šodien prezentētā bērndārs un skolas jaunbūve ekiparī bērndārs, gan Zeitoņi, gan arī bija Latvijas paviljons Expo 2015, kas Norvēģijā daudz cits ēkas. Nu, tas tā, lai nerastos priekšstats, ka es tā kā no vēdera to visu stāstu vienkārši. Tātad ķeramies pie lietas. Tātad būvniecības process, ja mēs paskatāmies būvniecības procesu ekonomikas ministrijas mājaslapā, tad tur vēl kādu laiku atpakaļ varēja atrast šādu slaidu, kas attēlo šobrīd Latvijā dominējošo ļoti vienkāršoto viedokli par projektēšanas procesu. Tātad būvprojekts minimālā sastāvā, saņemam nosacījumus projektēšanai, uzprojektējam, projekts gatavs, ejam un būvējam. Bet, tādas nelielas privātu mājas mēs šādi varam risināt, varētu arī kaut kādu vidēji lielāku ēku tātad tikt galā. Bet, ja mēs paskatāmies tā plašāk, tad, ir tāds Latvijas valsts standarts EN 16310 inženieru tehniskie pakalpojumi. Viņš apraksta terminoloģiju, bet ne tikai terminoloģiju, viņš apraksta būvniecības procesu. Un šis te process izskatās, šeit ir angļu valodā slaids, un tātad šādi. Tātad projektēšanai tiek veltīta otrā sadaļa un ir 4 apakšsadaļas. Konceptuālā projektēšana, skiču projektēšana, tehniskais projekts vai arī FED un detalizēts darba projekts. Pēc tam seko 3. sadaļa iepirkums, 4. būvniecība, 5. tātad viss šis te eksploatācijas laiks un 6. ēkas dzīves cikla beigas. Bet, mēs tātad koncentrētos uz šo te sadaļu numur 2. Tas ir Eiropas standarts. Es atgriezīšos iepriekšējā slaidā. Un viņš ir obligāts, viņš ir ar Eiropas regulu vispār noteikts, kā Latvijai obligāts. Viņš ir standarts, kas ir spēkā gan Vācijā, Anglijā, gan visās Ziemeļu valstīs, pa kurām pieskarsies arī nākošie runātāji vairāk. Un tas ir tieši tas process, pēc kāda būvē faktiski visā pasaulē, un ko nevajadzētu mums ignorēt. Tātad,
Kopumā šo te standartu ļoti labi apraksta Latvijas Arhitektu Savienības profesionālais standarts, ko var atrast Latvijas Arhitektu Savienības mājaslapā, un arī būvkonstrukcijas standarta tātad LBPA, Latvijas būvkonstrukciju projektētāju asociācijas profesionālajā standartā ir iestrādāts visas šīm te EN 16310 dotās prasības. Iepriekšējās versijās mēs galvenokārt profesionālā standartā bijām aprakstījuši to, kas ir nepieciešams tieši pirms būvniecības, bet standarta pēdējās versijās mēs esam tātad papildinājuši ar prasības skiču projektam, prasības principiāliem risinājumiem tehniskā projekta stadijā, un tālāk arī gan darba prasējumiem, gan detalizētiem darba prasējumiem. Un te ir uzreiz arī jāatzīst, ka ir sajukums. Vispārīgie būvnoteikumi runā tikai par būvprojektu, bet atbilstoši eiro standartam 16310 ir tātad tādi jēdzieni kā skiču un tehniskais projekts, ir darba prasējumi un detalizētie darba prasējumi. Uzreiz es gribu teikt, ka mēs neesam pārliecināti, ka mūsu radītajos standartos šīs terminoloģijas ir ideālas, tomēr uz Latvijas likumdošanu mēs nevaram atsaukties, jo tur šie termini vienkārši tiek šobrīd ignorēti. Un visi terminoloģiskie precizējumi tiek atstāti līdz tam brīdim, kad tiks precizēta terminoloģija šajā standartā LVS EN 16310 labā tulkojumā latviešu valodā. Tātad par šīm stadijām. Pirmā ir MET stadija. Tas ir tas veids, kā es mēģināju iztulkot šo apzīmējumu conceptual design vai konceptuālais dizains, tā kā pierasts būtu MET stadija. Tātad šī ir stadija, kurā, ja runājam tieši par būvkonstrukcijām, tad būvkonstrukcijas ir jāsāk projektēt šajā stadijā. Ir jāgatavo uzdevums inženieru izpētēm, jāveic sākotnējo variantu analīzi, jo šajā stadijā tiek precizēts projektēšanas uzdevums un pasūtītājiem būtu jāsaprot finansiālās konsekvences par viņa šajā stadijā pieņemtajiem lēmumiem. Un tā ir viena no Latvijas raksturīgākajām kļūdām, ka šajā skiču stadijā vēl mēdz cilvēki skatīties un iesaistīt būvkonstrukciju projektētājs, bet MET stadijā faktiski arhitekts uz kaut ko mēģina pierunāt pasūtītāju, un pasūtītājs vai nu pavelkās vai nepavelkās uz šiem te piedāvājumiem. Pa būvkonstrukcijām gandrīz vai nemaz netiek domāts. Kaut gan nevienmēr. Šobrīd, piemēram, es pats strādāju kopā ar angļu projektētājiem pie Pilaru attīstītā Latvijas laikmatīgās mākslas muzeja. Faktiski tur mēs MET stadijā jau 3 mēnešus to vien daram, kā vingrinamies, lai izpētītu, kādas konsekvences būs, ja uz jumta būs koks vai ja uz jumta būs betons un kādas būs tālāk nepieciešamības un cik tas beigās izmaksās pasūtītājiem šurpu turpu. Katra šī kustība var sastādīt lielai mājai 1 miljonu uz vienu pusi vai 1 miljonu uz otru pusi. Vēlreiz var piezīmēt, ka tas ir tiešām dīvaini, ka ļoti bieži Latvijā MET stadijā vispār par būvkonstrukcijām tiek domāts tādā tikai tīri intuitīvā līmenī. 2.2 preliminary design. Latvijas man šķiet, ka ļoti labi tulkojotos kā skiču stadija. Uzsākot būvkonstrukciju projektēšanu, skiču stadijā ir jāsāk ar to, ka ir jāvienojās par konstrukciju tipiem, pārsegumu leidumiem, lietderīgajām slodzēm, apdars slodžu pakāpēm un tā tālāk. Šajā stadijā arī, ja reiz kaut kad vajag, tad šajā stadijā vajag veikt gan plānojumu, gan konstruktīvo risinājumu variantus izpētīt. Tā ir atsevišķa būvkonstrukciju projektēšanas sadaļas, ko Latvijā ļoti bieži ietaupīt mēģina. Bet tā vai savādāk beigās tiekot pie skiču stadijas rezultāti, kas būtu būvkonstrukcijas
būvkonstrukcija gabarīti, slodzes, tad ar būvprojektu vadītāju un pasūtītāju saskaņots skiču projekts skiču stadijā, viņam būtu jābūt tādam, lai tas kalpot par projektēšanas uzdevumu projektēšanai tehniskā projekta stadijā. Tām būtu jābūt jau pietiekoši skaidram, tur revīzijas mākoņi apvilkt ap tām vietām, kas vēl tiks precizētas, tur lifti, tur inženieru komunikācija atvērumi, tur varbūt vēl kāds specifisks risinājums, bet kopumā būtu jābūt skaidrībai, lai varētu sākt projektēt un taisīt šo te gan pilnu aprēķinu, gan visu jau detaļās izstrādāt projektu. Tātad pēc skiču stadijas seko tehniskā projekta stadija, kas tā arī technical design šis nosaukums skan šajā te Eiropas standartā. Un tātad ir pieminēts, ka faktiski viss mums šajā stadijā ir skaidrs. Mēs skaidri zinām, kāda būs ēka, kāda būs mezgla, kāda būs šķērsgriezuma, kāda būs risinājuma, bet ir arī dota piezīme par detalizāciju. Un šī piezīme skan, ka specifications may consist of detailed drawings and written specifications. Tātad tie vēl nav darba rasējumi. Tas ir materiāls, kurā tiek iedots viss principiālie risinājumi, ir aprēķina atskaita, kas pamato, bet atsevišķas lietas var tikt vienkārši aprakstītas, tātad rakstiskās specifikācijās. Ar specifikācijām šeit būtu jāsaprot tehniskās specifikācijas, nevis materiāla apjoma specifikācijas. Ja? Tātad šī būtu tāda stadija, kas būtu izmantojama, pareizi būtu, ka šī ir tā stadija, kas tiek skaņota būvvaldē, kas tiek izmantota tāmēšanai, būvniecības sagatavošanai, un pēc šīs stadijas ir iespējams sākt izstrādāt detalizētus darba rasējumus pa kārtām ēkai, no apakšas uz augšu. Vispirms tātad pāļiem, pēc tam grīdas plātnei pagrabā, pēc tam pārējiem nulles ciklam, pēc tam bāzes stāviem, tad augstceltņu stāviem. Ja mēs nesakojam šādai secībai, bet mēģinām uzzīmēt uzreiz pilnīgi visu projektu kādai, jau sākot no 20 stāvu ēka ar 2 stāvu pamatu, piemēram, tad īstenībā mēs nesam uz būvvaldi rasējums, pa kuriem mēs jau iepriekš zinām, ka viņi tiks pēc tam pārtaisīti, ka viņi ir nepareizi. Un pēc tam arī rodās iespējas, ka autoru uzraudzība nav vajadzīga, bet laikam bez viņas nevar iztikt, jo autoru uzraudzības laikā redz projektētāji labojot savas kļūdas. Patiesībā autoru uzraudzības laikā projektētāji beidzot taisa īstos darba rasējumus, un mēs šobrīd izliekamies, ka ir viens gatavs būvprojekts, kas ir uztaisīts un kas pēc tam tiek uzbūvēts, bet tātad patiesībā mēs to nedaram šajā secībā, kādā to dara vairāk vai mazāk visā pasaulē, un kā tas būtu pēc visas loģikas. Un visbeidzot darba rasējumi, tātad darba rasējumiem un detalizētiem darba rasējumiem, jebkurā gadījumā uz būvs ir jābūt pirms būvniecības, tur ir jābūt tiešām izstrādātam pilnīgi visam, lai nerodās iespējas, ka te var darīt vai tā, vai savādāk. Tātad apmēram man liekas, ka par to būtu visiem skaidrība, ka būtu jābūt labā projektā darba rasējumos. Tātad šādā secībā būtu projektēšana veicama jebkurai lielākai ēkai, un tā būtu rekomendējama patiesībā arī nelielām būvēm. Un es gribētu uzsvērt, ka arī kvalitatīva būvekspertīze būvprojektam, vismaz BK daļai pēc būtības būtu jāveic šādi pa stadijām, jo tas būtu tikai normāli, ja skiču stadija tiek ekspertēta un eksperts novērtē, vai ir pareizes slodzes pieņemts, vai ir pareiza aprēķina schēma, jo pēc tam, kad ir izstrādāti jau visi rasējumi, sākt runāt par to, ka patiesībā te tās slodzes nav bijušas pareizes, tas īsti nestrādā. Vairāk vai mazāk tas eksperts arī tad tiek mīcīts, kamēr viņš akceptē.
tos datus, kas tad ir uztaisīts. Tāpēc man liekas, tas būtu tikai loģiski, ka ekspertīze būtu jāsāk jau skiču stadijā, kad ir uztaisīts, kā pieklājās izdrukāt eksemplāri, iesniegt ekspertam, noekspertēt. Pēc tam tehniskā projekta stadijā, un tehniskā projekta stadijā eksperts tad tiešām arī var vērtēt, vai šai mājai tiešām bija vajadzīgi pāļi, vai varbūt vajadzētu plātni, kas būtu drošāks risinājums, vai šeit ir, vai nav kaut kas cits, pa daudz vai pa maz. Tātad šajā tehniskā projekta stadijā, kad ir izstrādāts un kad projekts vidēji lielam apjomam ieguļās 1-2 sējumos, tas arī ir izdarāms. Bet nevis pēc tam, kad ir izstrādāti visi 7 vai 12 sējumi ar darba rasējumiem, vairāk kā skaidrs, ka tajā brīdī varētu vairs runāt sakarīgi tikai par to, vai viss ir uzzīmēts vai viss nav uzzīmēts. Diemžēl Latvijas pasūtītāji bieži no šādas projektēšanas pa stadijām atsakās, bieži arī nepiedāvā pasūtītājiem šādu projektu izstrādāšanu pilnā apjomā. Paši projektētāji. Šīs stadijas nav noteikts šobrīd likumdošanā, un patiesībā viņas likumdošanā īsti nav pat pieminēts, bet tas jau neatceļ viņas pēc būtības un to, ka tas būtu loģiskākais veids, kā veikt projektēšanu. Tad es vēl tikai gribētu piebilst, ka ministra kabineta līmenī tātad būtu vēlams noteikt to, ka ir iesniedzot būvprojektu minimālā sastāvā tehniskie jautājumi ir atrisināti vismaz tātad 2.1 stadijā, šajā metastadijā. Ir jāparedz, ka būvprojekta saskaņošana būtu jāveic būvprojektam, kas ir attīstīts 2.3 stadijā, jeb tehniskā projekta stadijā, un ir jāparedz, ka katram būvniecības ciklam būvdarbus var uzsākt tikai pēc tam, kad konkrētā cikla risinājumi ir izstrādāti 2.4, tātad darba rasējuma stadijā. Vēl es gribētu tikai izteikt atzinību Būvniecības valsts kontroles birojiem un tām būvvaldēm, kas izprot būvprocesu stadijas, kaut arī tās likumdošanā nav pieminēts. Un tas tomēr strādā, ja cilvēks skatās uz to pēc būtības. Un tāpat Būvniecības valsts kontroles birojas šobrīd gatavo būvniecības procesu vadlīnijas, un tur šīs te būvprocesa stadijas arī tiek dotas. Un visbeidzot, mēs to sagaidām, ka tas parādīsies arī normatīvajos aktos. Tā kā virziens ir pareizs, vēlētos tikai, ka tas notiek ātrāk. Tad ir lejuplādēt iespējams lbpa.lv būvkonstrukcija detalizācijas līmeņa apraksts šajā te profesionālajā standartā. Vēl pavisam īsi es gribu pieminēt, ka visiem būvkonstrukciju risinājumiem tomēr obligāti ir pavadu dokumentācija aprēķina atskaite, un to būtu jāpieprasa pasūtītājiem pieņemot darbus. Var jau atsaukties, kā LBN 202. Tātad būvprojektu noformēšana normatīvs 4. punktā saka, ka aprēķinus projekta autors izstrādā un neiekļauj projektā un tur savā arhīvā un pēc pieprasījuma uzrāda valsts institūcijām vai pasūtītājiem, bet tad pasūtītājiem ir visas iespējas arī pieprasīt pie projekta nodošanas un paturēt savā rīcībā. Tas tomēr būtu labāk, kad šo aprēķinu kopiju būtu pasūtītājiem, nevis sagaidīt, ka tad, kad savaidzēsies, tad projektētājs viņus savā arhīvā atradīs. Un par aprēķinu atskaitēm pavisam īsi es gribētu piebilst, ka tās nav datora izdruks vai Excel tabulas. Tam būtu jābūt normāli lasāmam dokumentam, vēlams PDF formātā. Un vēl ir jāatzīmē, ka visas datora programmas savos license agreement paredz atrunu, ka jebkurš rezultāts, kā viņš šeit raksta, shall be verified as correct by
qualified civil structural engineer. Tā kā nav korekti apgalvot, ka aprēķina rezultāti nav saprotami, jo kompis tādus ir iedevis, un inženierim ir jāvar izskaidrot savus datoru aprēķina rezultātus izlases kārtībā. Arī tiem būtu jāveic vienkāršots kontrola aprēķins. Laikam laiks ir cauri, jā? Būvprojekta konstruktīvai nodrošināšanai Latvijas tātad Eirokodeks E1990 nosaka, ka jebkuram otrās grupas objektam pārbaudi veids personas, kas organizācijā nav atbildīgs par konkrētā būvprojekta izstrādi, un trešās grupas objektiem tātad veids cita organizācija. Ir jāatzīmē, ka CC3 klases būves ir tādas kā centrālās tribīnas publiskas ēkas, kur sabrukšanas sekas ir smags. Un tas ir kaut kas vairāk nekā mūsu vispārīgajos būvnoteikumos noteiktās trešās klases būves. Bet, tad pamatojoties uz to, arī mēs Latvijas būvkonstrukciju projektētāju asociācijā esam sagatavojuši prasības būvkonstrukciju projektu ekspertīzei, un tur ir līdzi šis te checklists, kas būtu jāizpilda konkrēti 2A klases būvēm, 2B klases būvēm un kas būtu jāizpilda 3. klases būvēm. Tas ir tas, ko es gribētu rekomendēt. Tad es pabeidzu kaut kā mazliet ātrāk, varbūt jautājumu sadaļā. Jā, jautājums noteikti pēc tam iziesim cauri programmai, kur lektori pastāstīs. Un noteikti piezīmēšu, ka tas ir diezgan pat paradoksāli, cik ļoti mēs Latvijā it kā loģiski inženieriem vajadzētu būt, cik ļoti mēs peldam visā šajā normatīvajā bāzē, stadijās, risinājumos, kā vajadzētu realizēt būvprojektu. Tāpēc šis ir ļoti nopietns tāds darbs, kas ir jāpaveic, lai mēs vienoti saprastu, kā šis projekts ir jādara. Tāpēc varbūt aicinu tālāk, mums pastāstīs par pieredzi Skandināvijas tirgos, kā tur šie procesi varbūt tiek organizēti vairāk. Un aicinu Andreju Semjonovu no Skonto Prefab par saliekamā dzelzbetona projektēšanas pieredzi Skandināvijas tirgos. Šeit, ja? Video lādrī. Labdien! Mani sauc Andrejs, un šodien mēģināšu pastāstīt par savu pieredzi saliekamā dzelzbetona projektēšanu Skandināvijā, savas kompetences ietvaros. Tātad Skonto Prefab. Mēs esam dzelzbetona rūpnīca un piedāvājam projektēšanu, ražošanu, piegādi un montāžu gan terauda elementus, gan saliekamā dzelzbetona elementus. Un aptuvens apgrozījums 16. gadā sasniedz 32 miljoni, bija ļoti veiksmīgs gads mums. Strādā 280 cilvēkiem, no kuriem mums ir 26 inženieri, un pie tām vienmēr meklējam jaunus kadrus savu komandā. Un mērķa tirgus mums pārsvarā šobrīd ir Zviedrija. Par elementiem, kurus ražojam, daudz nestāstīšu. Principā saliekamā dzelzbetona ražojam visu un vienmēr ieviešam jaunus produktus. Piemēram, pēdējie jaunie produkti mums ir ķieģeļu flīžu fasādes sienas. Par to arī stāstīja koku lekcijas, arī tās pašas brikslips mēs liekam vienkārši savas sandviču sienas. Ja? Un interesantais produkts mums bija matricas fasādes, kuras uzliek veidņos, pēc tam skalo nost betonu un nedod viņam cietiet un veidojas tāda faktūra kā bildes. Ja? Runājot par savu pieredzi, gribu pastāstīt vairāk par konkrētiem projektiem, kurus mēs realizējam gan Norvēģijā, gan Zviedrijā.
Pieņemsim, dotais projekts mums bija Norvēģijā, un par to pašu sistēmu, kā viņam notiek, tas tāpat Norvēģija nevar atnākt un projektēt vai ražot, jāiziet certifikāciju un jāsaņem vietējas lokālas atļaujas. Tas notiekas vairāk kārt iesniedzot dokumentus lokal komuna, viņam saucas, un radot, kādi cilvēki strādā kompānijā un kādi realizēti projekti. Un tad viņi izskatā un dod atļauju vai nedod. Konkrēta projekta, dotais projekts atrodas aiz polāra lokā, un šeit arī bija tādas savas īpatnības. Šeit mums nebija tādas atļaujas, jo, lai projektētu ēku, arī ir dažādas stādijas, uz kurām saņem atļauju projektēt. Un šeit no pasūtītāja puses bija tāda, ka atbildīga puse projektētāji, kuriem bija jāreikina, jāpraskatā mūsu apreikini. Un ir arī tāda īpatnība, ka, ja mēs piegādājam elementus, tad mums arī jāveic apreikins uz tiem elementiem. Principā mēs arī atbildam par tiem elementiem. Šajā projektā mums bija viss nesošais karkas, tad arī mums bija jāveic tie visi apreikini. Pēc būtības tie projektētāji, kuri mums uzrauga, viņi varēja mums iedot visas slodzes uz mūsu elementiem, bet mums pašiem bija vieglāk uztaisīt apreikinu modeli, lai izreikinātu visus savienojumus starp saviem elementiem. Un šeit arī bija lielākas problēmas ar to projektu. Kad ņemot vērā to, kad projekts atrodas pie jūras, un dotais reģions slavens ar to, ka ļoti stipri vēja, tur bija 30 metri sekundi ātris vējš, un pie jūras tas ir 0 kategorija, tad, bija ļoti lielas problēmas ar ekostabilitāti. Sākotnējā varianta, klients vēlēs izmantot 2 šahtas, lifta šahtas un kapņtelpas kastingas, un mums, protams, kā visos projektos pie savienojumiem, mums ir durvis, ventilācija, nebija iespējas normāli uztaisīt stingus savienojumus, tad mēs projekta gaitā izvēlējāmies to, ka mēs izmantosim visas sienas priekš stabilitātes. Un tik un tā mums bija problēmas ar to, ka ar vietējiem projektētājiem mums bija domstarpības ar to, tad kā jāveido to apreikinu modeli. Ja? Mēs, kā Salikuma dzelzbetona speciālisti, veicam ļoti detalizētu apreikinu. Piemēram, es varu pieminēt to, ka viņi uzmodelē vienkārši monolīto māju un uzskata, ka viss strādā. Mēs uztaisām visus savienojumus starp elementiem, ievertēt visus plāksnītes, un tas maina šūvas stingumu. Un tas arī bija lielākais stūrakmens, kā rezultāti atšķirās, un pasūtītājiem pēc mūsu apreikina bija 2 reiz vairāk jauru pāļi kalna, lai uzņemtu tas tiepas spēkus. Esam veikuši jau visādus iespējamus pierādījumus, pat veicam vēja simulāciju, lai pierādītu to, ka mūsu pieliktais vēja virziens ir īstais, un bija diezgan interesanti. Un beigās mums izdevās viņam pierādīt, kad mēs saņemam no viņam apreikinu modeli, tad mēs viņam pierādījām pasūtītājiem, ka mums tomēr apreikins ir labāks. Bet, protams, nav viss tik slikti. Norvēģijā ir tāda pieredze, ka visi strādā BIM sistēma. Tas nozīmē, ka visiem iesaistītām pusēm ir 3D modeļi savi, pieņemsim arhitektūru, vai tad būtu ventilācija, ja mēs visu saliekam kopā, un pieņemsim katru piekdienu ielādējumu servera savus modeļus, un BIM koordinators ir tāda atsevišķa persona, kura tad pārbauda katru nedēļu, uztaisa klašķieku. Un pieņemsim pasaka, jums dotajā vietā ventilācija iet cauri sienai. Ko mēs tad darām? Ja? Atgriežoties pie projekta, tātad ņemot vērā to, ka bija ļoti lielas piepūles no vēja, tad mēs liekam pa perimetru masīvas sasprītas plātnes, sametinējam kopā, jo tiepas spēki bija ļoti lieli. Un pie tām klients vēlēs montēt balkonus pēc tā, kad māja jau stāv. Mēs izdomājam speciālas savienojumus, un
ar kuru palīdzību būtu iespējams savienot. Tad, un arī viņas ielikam arī masīvais saspriegtās plātnes. Nedaudz pieskieršos pie tā, ka, protams, tie, kuri strādā inženierija, visi to zina, ka visi aprēķini taisam lielākoties paštaisītos aprēķinu atskaites vai Exceļos, jā, arī es mēģinu to darīt. Un vienīgais, ko es šeit gribu pateikt, to, ka jāpievērš uzmanību tieši datu ievadīšanai un atskaišu saņemšanai. Ja? Jo daudzas Exceļus, kuras es redzu, tā ir tāda problēma par to, ka ievadi datus un tu neredzi īstenībā, ko tu ievadīji. Ja? Un tur var rasties problēma ar to, ka tu var kļūdīties. Pieņemsim, es vienmēr taisu, ka man ir veidojis uzreiz dinamiskā bilde. Ja? Uzreiz atskaite uz vienas lapas tikai, kuras redzu. Protams, es varu pēc tam uztaisīt paplašinātu atskaitī, kurā būs sārakstītas visas formulas, ja? Bet tie ir ātram aprēķinam, vajag viena lapa, kura tu redz visu rezultātu. Ja? Vienkārši to es gribu pieminēt, varbūt topošiem inženieriem, pie kam jāpievēršas. Ja? Vairāk jāskatās uz ko. Ja? Šeit arī metāla mēslu aprēķini. Ja? Un ļoti daudz pievēršam uzmanību arī automatizācijai. Un, pieņemsim, kopnes aprēķinam, man ir uztaisīts tā, ka es importēju iekšā no aprēķinu programmas kopnes geometriju un uzreiz varu aprēķināt visus mēslus. Kāpēc Excelis? Tāpēc, ka principā, man ir daudz arī pasaka to, ka var to visu darīt aprēķinu programma. Tur taču viss tas pats. Palielam, pirmkārt, ļoti daudzas aprēķinu programmas es biju atradis kļūdas. Ja? Un otrkārt, Exceli tu vari sataisīt, visu kaut kā tev pašam gribas. Ja? Tu gribi pēc snipa aprēķināt šūvas, tā, otrkārt pārbaud. Tad, ieliec Exceli. Ja? Tātad, ņemot vērā to, ka mēs esam ražošanas uzņēmums un strādājam pēc principa build and design, tad mēs ļoti cieši esam saistīti ar tiem visiem procesiem, ar ražošanu, ar montāžu un piegādi. Ja? Mēs jau projektēšanas laikā vienmēr domājam par to, vai ir iespējams to saražot, vai ir iespējams to piegādāt vai uzmontēt. Ja? Tāpēc arī precīzi taisam plānošanu, un šeit vienkārši piemērs, kā arī Excel uztaisīts plānošanas grafiks, un arī kāpēc nav kaut kāds Microsoft projects, atbilde tāda, ka ir iespējams uztaisīt tā, ka pašam gribas vairāk. Ja mēs runājam par Zviedriju, tad tur tāda nedaudz sistēma par tieši tādu juridisku pusi nedaudz cita. Tur ir tā, ka atbildīgais tas par visu, kurš jau būvē. Ja mēs startējam tur, kā piegādājam elementus, montējam un ražojam, tad mēs esam atbildīgi par visu ēkas stabilitāti un elementu aprēķiniem. Jā, tur tā ir starpība, varbūt. Un principā to, ko Normons stāstīja, ja, es arī saskatīju to visu, ka ir tie procesi arī Zviedrijā, ar to, ka mēs strādājam. Piemēram, skiču stadijā vienmēr mums attīstītājs vai, principā attīstītājs pieaicināja, un pieņemsim, viņš zina, kā viņš grib būvēt to ēku no salikama dzelzbetona, tad viņš pieaicina mums, un mēs jau viņa skiču stadijā pasakam, kādus risinājumus viņam jāizmanto. Un viņi tad jau savu arhitektūru pielāgo pie tā. Un tur vienmēr ir doma par to, cik lai būtu tas ekonomiski izdevīgi, ja? Jo to arī, ko Normons pateica, ir tā problēma, kad sākam uztaisīt tehnisko projektu pie mums, un pēc tam jau sāk domāt, kā tad mēs to izdarīsim. Ja? Tur jau no paša sākuma sāk domāt. Un šeit dotais projekts es izvēlējos viņu tāpēc, ka varbūt spilgs piemērs pie tā visa. Pēc ārēja izskatā viņš ir ļoti vienkāršs, bet šeit ir savas inženieru problēmas. Un sākotnējā variantā bija domāts, kā liksim deltas ijas un filigrānu plātnes. Es tad izdomāju, tā nebūs labi, liksim bez ijas pārseguma. Tas bija pirmais projekts, kuru mēs to īstenojam, un īstenībā bija savas sarežģītības ar to. Un
Filigrāna plātne, tā ir, principā, kāpēc es ieliku to slaidu, tāpēc, ka, es zinu, ka Latvijā nav populārs produkts un pārsvarā mēs visu to piegādājam tikai Zviedrijai, ja? Un tās ir plātnes 57 mm un girderi, kuri nodrošina elementa stingumu piegādes laika un montāžas laika, kad lai virsū betonu, tad nodrošina stingumu. Protams, apakšā ir stutes un ar noteikto soli to visu izreikina. Un tieši filigrānos, kāpēc arī bija šaubas par to, tas ir vājākā vieta, tas ir šuvis starp diviem filigrāniem. Un, principā, pirms tam mēs nekad neesam taisījuši, ka pārsegums strādā abos divos virzienos, nācās papatīt visu literatūru un lokālas universitātes taisījuši daudz testus, kā tad tā šuva darbojās, ja? Arī bija uztaisīts Excelis un visi tie mēsli bija veiksmīgi aprēķināti. Arī nācās likt caurspiešanas detaļas kolonu balstu vietās, arī bija, protams, uztaisīts Excelis. Principā arī, piemērs, uzreiz ir bilde, ievadam datus, un uzreiz mums ir bilde Excel, ja? Tad mēs redzam uzreiz to visu informāciju, ko mēs tad reikinam. Parasti Excelis to pie tām nepievērš uzmanību. Ja? Protams, strādājam 3D, mēs strādājam teklā, aizmirsu pieminēt, un visu stiegrojumu modelējam arī monolītai daļai 3D. Pēc tam visus locījumus uztaisa rūpnīca, piegādā uz objektu, vienkārši uzliek pēc mūsu rasējumi pareizes vietas. Principā neko nav jālok uz vietas. Tā. Kāpēc izmanto filigrānu Zviedrijā? Tāpēc, ka viņi grib ļoti daudz komunikācijas ielikt iekšā un paslēpt to iekšā betona. Ja? Principā tā nav problēma, ja mums caurules atrodas laiduma vidū, kur mums ir pa neitrālu asi. Ja? Augšā, apakšā mums betons, stiegrojums, viss kārtībā. Principā lielākoties es varu pateikt, šajā vietā, ja, tā ir problēma. Tāpēc, ka lielāks šķērspēks un veidojas mums vainājums, tad veicam lokālus pastiprinājumus vai prasam viņu pabīdīt caurules. Sekojuši izskatās objekta un principā tā nav kolona, tā ir kanalizācijas caurule. Ja? Un laidums diezgan iespaidīgs, ņemot vērā to, ka daudz laiduma sistēma. Un tad principā dotais objekts interesants ar to, ka mēs pielietojot savas zināšanas, varam iet uz citu līmeni. Ja? Un šeit dotajā objekta iztenojam variantu tādu, ka vieglais sienas bija iemontētas kolonas, mēs viņas reikinājam, dota siena bija no vietējā saliekamā. Vieglas sienas bija iemontētas mūsu metāla kolonas, pēc tam aizvedas objekta, viss sastiegrots. Uztaisījām tādas interesantas detaļas, caur kuru palīdzību pārnesam slodzi uz vertikālu slodzi pa kolonu, tāpēc, ka dažas vietas nebija iespējams to izdarīt pat taisno caur betonu, nepietiekama nespēja bija. Principā varu pastāstīt arī par esošiem projektiem, un principā ir tā, ka katrs nākošais projekts sarežģītāks un sarežģītāks. Ja? Nekad nav tā, ka var apstāties kaut ko apgūst jaunu, vienmēr jāmācās, kā ārstiem palielam. Principā šitais piemērs ļoti labs, kā apakšā klients vēlas vienmēr ievietot pēc iespējas vairāk parkinga vietas. Šajā projektā viņš vēlas izmantot robotu, paņem mašīnu, novieto. Ja? Un tāpēc mums nācās likt kopnes, metāla kopnes, lai nobalstītu pārējo māju. Ja? Principā tā ir liela problēma ar to, ka, kā tad pārnest visas slodzes uz pamatiem. Izmantojam visas sienas iespējams. Šeit arī tāds interesants piemērs, kā visas sienas nebalstās pa taisnos pamatiem. Tātad nedaudz par to atbildību un kvalifikāciju varu pateikt to, ka Zviedrijā atbildība ir uz uzņēmuma un principā nav tādas sistēmas, ka
sistēmas, ka Latvijā viens inženieris tur parakstāja, certificēts, ja, atbildību ņem uzņēmums, un uzņēmumu jābūt apdrošināšana. Un, principā, apdrošināšanu mums neviens nedos, ja mums nekvalificēti strādnieki, vai darbinieki, vai inženieri. Ja. Arī ir tāds labs, ka viss notiek elektroniski. Pieņemsim, Zviedrijas e-pasta skaitas oficiālais dokuments. Principā es savu praksi nekad neesmu līdzis nekādu tur parakstu. Vienīgai reizi, kad liek, tas ir pēc mūsu iekšējas sistēmas, un tā iekšējā sistēma, kvalitātes sistēma jau atrunāta Zviedrijā likumā, ka mums jāveic attiecīgas pārbaudes, ja? Un mēs pēc tam to visu, pabeidzot projektu, iesniedzam pasūtītājiem. Tur ir, pieņemsim, cik daudz elementi mums jāpārbauda, pieņemsim atkarību no tā, cik ir sarežģīts projekts. Mums pat ir tā, ka ja mums ir ļoti lielas atbildības projekts, mums jāpiesaista cita persona, kura pārbauda mūsu aprēķinus. Ja? Un tas jau ir iekšā mūsu kvalitātes sistēma. Ja? Un to mēs visu pēc tam iesniedzam pasūtītājiem beiga projektus. Runājot par rasojumu stadijām, tad mēs esam kā apakšnieki vairāk startējam tur, un mēs neesam ģenerāli uzņēmēji. Ja? Bet to, ko es zinu, tas arī ir tā, ko stāstīja arī Normunds, ka sākotnējā stadijā klients saskaņo vai ģenerāli uzņēmēji saskaņo ar būvvaldi tikai iekšējo apjomu un skices, kā tad tā māja izskatīsies. Ja? Tālāk visi tie risinājumi un atbildība par tiem nesošiem elementiem ir uz mūsu pleciem. Ja? Un principā katrs iesaistītais projekta atbild par to. Principā tas arī viss. Protams, daudz ko nepaspēju pastāstīt, bet varu atbildēt pēc tam uz jautājumiem. Uzklausīsim vēl vienu pieredzi metāla konstrukciju projektēšanā. Gan šoreiz būs Zigis Ostels no UPB. Un tad jau varēsim dzirdēt pie tās diskusijas, būs droši vien jautājumi un mēģināsim saprast, ko mēs varbūt varam paņemt no pieredzes, kas ir tur, un ko mēs paši varam uzlabot. Viņš pārslēdzās. Tā, paši tas ir uz priekšu. Nē, šitais priekšā. Tā. Bet ja tas nestrādā, tu vienmēr var uz klaviatūras. Nestrādā. Strādā. Pavāja pirksti. Dien. Esmu Zigis, UPB pārstāvis. Es strādāju UPB meitas uzņēmumā RK Metāls, kas nodarbojās ar metāla konstrukciju ražošanu un projektēšanu. Es domāju, ka ļoti daudz iepriekšējā divi runātāji jau izstāstīja par to sistēmu, kā notiek Zviedrijā. Es iziešu cauri nedaudz kaut kādiem saviem objektiem, savai pieredzei, vairāk uzsverot tos punktus, kas saistās ar atbildību, pārbaudēm un kvalifikāciju. Kaut kādas tādas lietas mēģināsim uzsvērt. Tātad pārsvarā visi objekti projektējumie, kas mums ir, tie ir Zviedrijā, lielākā daļa. Bet ir arī bijis Norvēģijā un Latvijā arī viens otrs projekts. Viens no tiem, kurus gribētu parādīt, ir Upsala Entre objekts Zviedrijā, kas ir Upsalā atrodas. Tā ir pirmie divi stāvi, kā Andrejs arī stāstīja, šeit mums ir daļēja atbildība, bet viss, ko mēs ražojam un projektējam, ir pilna atbildība mums. Piemēram, šajā konkrētā projektā ir divi stāvu pagrabstāvs un pirmais stāvs, uz kuriem tālāk cels vēl 6 ēkas. Redziet, kur ir tās kolonas augšā uz dzelteniem pārsegumiem. Tur tiks celtas vēl 6 stāvēkas, 6 tādas. Un tas viss balstās uz mūsu konstrukcijām virsū. Tātad mums ir jāievērtē visas slodzes, kas tur nāk, ko mums dod kāds projektētājs, kas projektē tās mājas, kas ir augšā. Viņi mums iedod slodzes un attiecīgi mēs rīkojamies un projektējam visu tālāk. Īpaši kaut kas ir bijis ar to, ka ļoti īsts laiks šim projektam bija no projekta uzsākšanas līdz montāžai. Tas ir 40 darba dienas, kā rezultātā nācās iesaistīt vairākus cilvēkus. Tā bija šoreiz 6 cilvēku komanda, kur strādā šādos projektos ir
bez projekta vadītāja tieši pa projektēšanas komandu mums iekšēji ir tāda lieta kā projekta inženieris, kurš ir galvenais inženieris visā projektā, kurš arī pārvalda visas pārējos inženierus. Tur var būt iesaistīti. Šeit bija 4 inženieri un vēl tehniķis 1 un pēc tam 2. Tas ir detalizācijas stadijā, viņi iesaistās vairāk jau. Un tas projekta inženieris uzrauga tad arī visu, lai tas process virzītos uz priekšu, tā kā tam jāvirzās, un lai viss būtu kvalitatīvi izdarīts. Īpatnība tāda, kad arī, kā Andrejs teica, Zviedriem ir ļoti izplatīts tas, ka viņiem pagrabos ir pārkingi, kur autostāvvietas, kur viņiem jāpārvietojas ar mašīnām, un skiču stadijā, kas ir jau sistēmas stadija, viņiem ir izstrādāts, tāpat nav skiču stadija, tā ir sistēma, kad jau izstrādāts ir, kur atradīsies sīs, kur kolonas jau pie mums atnāk tādā statusā, tā kā konstrukcija daļas rasējumi, bet mēs izstrādājam detalizētos konstrukciju rasējumus. Kaut gan mums jāuzņemās pilna atbildība, kā teica Andrejs, tāpēc mums ir pilna aprēķina arī ietilpst tajā visā pasākumā. Interesants tas, kad bija ļoti maz vietas sijai, uz kurai ir jābalsta pārsegums, un uz pārseguma ļoti liela slodze, tur ir pagalms ar zāli virsū, staigā vienā otrā vietā ir iespējams arī neatliekamam transportam uzbraukt. Rezultātā nācās projektēt HQ tipa sīs, uz kurām saliekamos dzelzbetona paneļus, un bija jāierobežo tas augstums, lai var apakšā notikt brīva transporta kustība. Viens triks, ko mēs izmantojam, piemēram, lai nokontrolētu, kad teiksim, ir uzražots un izprojektēts viss kārtībā, ir tur sīs galā var redzēt tādi caurumiņi šeit. Tur nāk tā nākamā stāva, tās lielās mājas kolonas augšā tālāk virsū, un tur jāpārvad liels spiedzes spēks cauri. Un, lai nokontrolētu, ka tajā sīs galā ir ielikts ribas tiešām iekšā, ka kāds nav aizmirsis rūpnīcā vai projektējot aizmirsis, tad ir tāda kontrolas caurumiņa, par kuriem var tā kā noskaidrot, tiešām jā, tās ribas tur ir, mēs esam kārtībā, mēs esam siju uzlikuši tur, kur viņai vajag būt, un varam virzīties uz priekšu. Tātad sijas tādas diezgan bieziem plauktiem, tur 8 cm un 7 cm. Vēl viena lieta, kas bija jāievēro šajā projektā, viņš ierakstījās konsekvences klasē 2B, kas ir seku klase, pa latviski viņa saucās 2B. Tas nozīmē, ka jānodrošina gan vertikālā, gan horizontālā saitēšana visos mezglos. Visiem mezgliem ir jābūt sasietiem uz konkrētiem spēkiem, kas ir attiecībā pret 117 eiro kodu ārkārtas slodzes. Šī saitēšana nodrošina ēkas robustumu, kas ir vajadzīgs tās klases ēkai nepieciešams. Tad augstāk arī tās kolonas, kas tur tās daudzstāvu mājas, arī balstās uz metāla sijām. Sijas pietiekami iespaidīgas, metru un metru 20 augstumā. Un kāda bija īpatnība arī, viņiem tajā skiču stadijā jau bija tās sijas, un viņi nodefinēja Zviedru projektētāji, kad mēs esam izstrādājuši to skiču, to sistēmas stadiju, un mēs gribam, lai sija būtu tieši tik liela, cik viņi tur parādīja. Bet jūs varat rēķināt un nodefinēt, cik jābūt ir sienīs biezumam, vai tur vajag ribas vai nevajag ribas, tā ir visa mūsu atbildība. Un arī kā sasiet mezglus kopā, kā viņas realizēt, tā arī ir mūsu atbildība. Bet viņi jau, kā jau ļoti labi pateica, tas pa tām stadijām ir jau sagatavojuši jau mums to darba augsni, ka mēs zinām, ko iet, kādas ģeometriskos nosacījumus ievērot un kas viņiem ir svarīgi. Lai sekot līdzi visam procesam vieglāk, pieņemsim tā, kad projekta inženieris varētu labāk izsekot līdzi visam tam darbam, kā jau Andrejs tur rādīja savus Excel aprēķinus, tā arī mēs viņus tādas veidojam ar domu vienu, kad mēs varam vieglāk kontrolēt to visu pasākumu. Mums arī viņiem visiem klāt ir saraksts, kas ir izveidojis, kas ir pārbaudījis, un tur arī varam visi iekļūt un nokomentēt. Pieņemsim, ja mēs atrodam kādu kļūdu, tur var ierakstīt komentāru, un jau
tālāk izplānot, kā viņi izlabot, lai var visi uzņēmumā iesaistītie viņi lietot un efektīvi darboties. Tas saistās ar visām lietām, gan ar slodžu vākšanām, gan kaut kādiem konkrētiem mezglu vietām. Nu, dažas bildes arī mēs strādājam teklā, tāpat kā Skonto, un dažas bildes no modeļu un no reālās dzīves. Nu, vēl viens projekts ir studio, kas ir daudzstāvu office ēka. Šeit īpatnība bija tāda, ka zviedru projektētāji atsevišķi projektēja ārējās sienas, kas ir nesošie sandviču paneļi. Līdzīgi kā Andrejs rādīja, tur bija tādi ķieģelīši iestrādāt jau sandviču paneļos, un viņi gribēja specifiski ražotāji, kur varēja uztaisīt tieši tādu rakstu, kā viņi vēlās. Tas nozīmē, ka tās sienas projektē un uzņemās pilnu atbildību zviedru projektētājs. Visas nesošās konstrukcijas, kolonnas, pārsegumus projektē UPB un pamatus kāds cits. Un tad jau mums tas ir viss jāsaliek kopā. Principā mēs devām slodzes uz sienām, pēc tam tika rēķināts sienas, un tad mēs guvām atgriezisko saiti jau zemāk, kur tā siena, pieņemsim, uzbalstījās šeit uz lielu metāla siju, 10-stāvīga fasāda, visa balstās uz sijas un kolonu rindas, kur nācās jau, tad tur tāda interesanta situācija radās, kad viņi sākumā iedeva balsta vietas uz tās sijas, uzskatot, ka visi balsti ir pilnīgi stingi, bet attiecīgi mēs redzam visu to kopā, mēs teicām, ka jāievērtē tomēr ir sijas padevīgums, attiecīgi vidējos mezglos sijas laidumu vidū, tās slodzes tik daudz nenovadās un lielāka daļa no slodzes aiziet tieši tuvāk kolonnām. Tāpēc arī apmainījāmies tiem rēķiniem, izvedām savu rēķinu sijai, parādījām apmēram, kāds būs sijas ģeometrija, fasādes projektētāji ielika to savās aprēķinos, pārbaudīja, ka viss ir kārtībā un mēs ejam uz priekšu. Tātad savstarpēja sadarbība. Protams, tas nav tik ātri, kā es izstāstīju, tas viss ir diezgan sarežģīts un ilgs process. Tad tā sīk, ko mēs izprojektējām ar 2 sieniņām, neiedziļināšos droši vien tajās detaļās, metināta kolonna, konsola veida sija. Šeit var redzēt, piemēram, galā, kur ir tā pelēkā, tā ir iekarināta fasāde, šoreiz viņi ir iekarināta tajā sijā, un augšā nāk tā 10-stāvīgā, visa 10-stāvīgā fasāde vēl balstās uz tās sijas virsū, un visam vēl plusā ir tas, kad viņi ir tā augšējā kolona pret apakšējo ekscentriski novietot. Tad mēs izdomājam tādu risinājumu, kad pārnesīsim viņu caur to siju, un īpaši pastiprinājām to mezglu. Protams, vienmēr visu laiku domājot līdzi, vai tas ir iespējams uztaisīt, uzražot, vai to mēs varēsim realizēt. Attiecīgi uz rasējumiem, pa stadijām rādījām, kādā secībā ir jāsaliek viss kopā, lai to var realizēt. Šīs projekts Flemingsbergs Dālens Stokholmā, kas ir, viņam atkal mums bija pilna projektēšana. Mēs veidojām pilnu statikas modeli, kā jau Andrejs teica, pilna atbildība, kopnes, pārsagumi, viss, kas ar to saistās, izņemot jumta TRP disks, kas jumta TRP klājs, kurš strādā kā disks stingumu un pārnes vējas lodzes uz stingumu blokiem, stingumu saišu blokiem. Tas bija tur vienīgais un, protams, pamata vēl. Viss pa vidam, tā ir mūsu atbildība, mūsu projektēšana. Jāievēro arī svārstības, jo sporta zālēs ir jāievēro noteikti hercu svārstības. Arī tas viss ir ievērtēts, tas ir aprēķina modelis. Jaunu lietu, ko izdomājām sakarā ar progresīvo sabrukumu, ir mezgls, kurš saliekamajās konstrukcijās parasti ir diezgan sarežģīti izpildām, ir tās vertikālās un horizontālās saitēšanas jautājums. Un izdomājām tādu mezglu, kad HQ siju pie betona kolonnas mēs varētu pieskrūvēt šādā veidā un reizē pildīt gan horizontālās, gan vertikālās saites funkciju, saglabājot montāžas ātrumu, kas ir ļoti svarīgi tur. Projekts Orgeln 7. Interesants ir to, ka tika no esošas sēkas nojaukti 2 stāvi nojaukt no esošas sēkas un plānots tur uzbūvēt vēl 4 stāvus uz augšu. Tātad viņi nodemolē esošo ēku, apakšā ir monolītā dzelzbetona konstrukcijas, un mēs savu konstrukciju saliekamo turpinam būvēt uz augšu. Uzreiz jau tas bīstamais bija tas riska faktors,
kā mēs spēsim pieslēgties pie esošiem mezgliem un kā mēs spēsim komunicēt ar to, vai kāda informācija iedos un kā mēs viņu saliksim, vai mēs varēsim uzbalstīt, vai būs vietas, kur uzbalstīties un tā tālāk. Tad mēs izveidojam aprēķinu modeli, salinkojām kopā ar Teklas 3D modeli, kur ir detalizācija notiek. Tādā veidā, nokontrolējot vietas, kad mums aprēķins 100% atbilst modelim. Un arī modelī veidojām tādas konusiņas iekšā, kur pēc tam varējām dot slodzes uz pamatiem, konkrētās vietās, jau uz detalizētiem rasējumiem parādīt punktu, kurā tiks tā slodze nodot. Tas tāds vienkārši veids, kā sasiet aprēķins ar modelu kopā, ar konstrukcijām, lai zinātu, pārliecinātos, kad viss notiks, viss tās slodzes aizvedās tur, kur viņām jābūt. Te piemērs, protams, par to, kur mums bija bažas, par vietām, kur jāpieslēdz ir mūsu konstrukcijas. Šeit ir vairāk jautājums par atbildību, jo projektā bija parādīts un arī uzmērījumos mums sūtīja, kad viss būs kārtībā, mala būs skaista, gluda, varēsim piestiprināties, bet, protams, realitātē tā nav. Un tas, ko mēs darām, mēs braucam autoru uzraudzībās uz objektu, apsakojam un pārbaudam, vai viss ir realizēts tā, kā mēs esam projektā parādījuši. Nemēram, vai tur ir taisni vai līki, tas ir būvnieka atbildība, bet mēs nokonstatējam, vai viss ir tā, kā projektā paredzēts. Un šajā gadījumā jau tur jāveic kaut kādi remonta darbi, jo tur, kur tā plāksnī, tur jābūt ir pēc mezgla tā aprēķina principa jābūt, ka viņš atspiežās pret to betonu tālāk. Te ir tās stadijas, pa kurām jau stāstīja Normunds sākumā un Andrejs pieminēja. Šīs ir Zviedru stadijas rasējumu apritei, projekta apritei. Tur sākumā ir paskaidrots, kā viņš iet. Es nevaru jums 100% izstāstīt, kā tieši no paša sākuma, jau no skiču stadijas viņš pareizi attīstās. Bet tajā sistēmā, kur mēs strādājam, mēs saņemam sistēmas rasējums, kur ir izveidots jau sistēma. Viņi pasaka, es gribu, lai kolona ir tik liela, ar tādu ārējo ģeometriju, saites atradīsies tieši tur, tur būs logi. Nav tā, kad mums ar arhitektiem ir jākonfliktē par to, vai mēs varam tai saiti likt tur priekšā logam vai nevaram, jo tas viss ir veikts jau iepriekš. Tad mēs saņemam tādā stadijā rasējumu, tad, protams, nav ne detalizācija, ne mezgla, nekas. Tad mēs saņemam, ir GH stadija, kas saucās saskaņošanas process. Mēs veicam savus aprēķinus, mēs uzzīmējam savus rasējumus, sūtam viņiem saskaņot. Viņi apstiprina vai neapstiprina, un ja neapstiprina, mēs veicam revīziju. Attiecīgi tāpat kā Latvijā uz rasējumu virs rakstlaukuma parādās ailīte ar revīziju, ar skaidrojumu, kas tur tiek darīts. Ir revīziju saraksti tiek veidot, ja vienā sūtījumā mums ir vairākas revīzijas, tur revīzijas saraksts, kur aiziet visi uzskaitāmie līdzīgi, kā tas ir Latvijā, tikai tur tas ir visiem saprotams sistēma. Cik es painteresējos, es diezgan maz esmu tomēr Latvijā projekts realizējis, bet cik es painteresējos, tad Latvijā katrs uzņēmums vairāk vai mazāk izdomājis ir savu sistēmu, kā to visu noformēt, parādīt, lai tas būtu visiem saprotami un pasūtītājiem uztverams un būvē pēc tam viss saprotams. Nākamā stadija, tad, kad GH stadijas rasējumi ir apstiprināti, mēs saņemam BH stadiju, kas nozīmē ir gatavs būvēt, un pēc šiem rasējumiem ir atļauts būvēt objektā. To, kas ir jau uz rasējumu redzams. Tur var nebūt visi mezgli arī šajā stadijā, tajā GH. Bet mēs viņus varam izstrādāt pēc tam un attiecīgi saskaņot, atkal iesniegt GH stadiju, un pēc tam BH stadijā jau tie rasējumi, kas nonāk būvē. Pēc tam, kad tiek uzbūvēts, vēl ir prasība tāda, kad ir jāizdod vēl viena stadijas rasējuma, kas saucās RH. Tas ir kā uzbūvēts. Ja Norvēģijā viņi nosaukuši as built pa angliski. Kā tas objekts ir realizēts, ja tur ir kaut kāds atvērums jauns nācis klāt, kāda jauna pasija, tas viss tiek parādīts.
un izdots jaunā stadijā kā RH rasējumi. Nu, tāds apmēram tas princips, tas ir tikai daļa no tā visa. Viņš viss sākās ar arhitektūru, kur jau ir tā meta stadija, tur pašā augšā, un tad beigās reku jau tas relations handling, kas saucās kā uzbūvēts. Savā birojā mēs ievērojam tādu schēmu, pēc kā projektēt. Mēs sākam ar projektu saņemšanu, jautājumu apzināšanu, vispārīgo norādījumu izstrādi, slodžu vākšanu un stabilitātes rēķinu, un attiecīgi tur tālāk jau zemāk iet slodzes uz pamatiem, visu konstrukciju aprēķini, rasējuma saskaņošanas, detalizācijas izstrāde un līdz montāžai objektā un jau līdz RH rasējuma izstrādē. Katram procesam apakšā mēs esam salikuši pārbaudas. Tas, par ko stāstīja arī Andrejs, tas ir šī pozīcija, pēdējā pārbauda. Tas ir tas, ko prasa zviedru projektētāji. Viņi prasa pārbaužu lapu, ka mēs esam veikuši iekšējās pārbaudas sev paši. Un tas nav nekāds ārējais. Ja ir liels projekts, tas var būt ārēji piesaistīts cilvēks, bet mēs varam būt paši, kas to veids. Un tāpēc mēs esam uztaisījuši tādas kā pārbaužu lapas, checklists viņas saucās angliski. Un viņa iet globālā kopēji, viņa iet uz pasūtītājiem, iedod to kopējo lapu, kas ir tikai viena A4 lapa, kur ir lielās sadaļas. Tur stabilitāte pārbaudīta, detalizācija pārbaudīta un tā tālāk. Mēs sev ieviesām tās apakšsadaļas, kas būtu, pieņemsim, slodzēm, kas šī lapa aiziet pirmā tikai pasūtītājiem, un mēs sev esam ieviesuši, ka es varu iedot jebkuram darbiniekam, pateikt, redz, kur tāds objekts, tev jāpārbauda ir slodzes, vai viss atbilst, un tur vienkārši sarakstīt tādi pieturpunkti, pie kā viņam pieturēties. Nu, vai ir tur sniega slodžu kabatas, vai ir ievērtēts, nu, tādi pieturpunkti, lai viņam nebūtu tā kā no nulles pilnībā jāizdomā, ko tad man pārbaudīt, cik man pārbaudīt un no kurienes sākt vispār. Un tam līdz arī nāk mums tādi dokumentiņas taisam un rādam tās vietas, kur tiešām ir pārbaudīts kaut kas vai nav. Kas nepārslēdzās. Sasala. Tā. Nu, lielākais objekts pagaidām Latvijā tagad būvējās, man tas ir ar Liepājas Olimpiskā centra manēža, 52 metru kopnis tur ir un blakus vēl 4 stāvu ēkas skolas vajadzībām. Un te ir tas, ko Andrejs teica, kad mēs liekam kopā arī konstrukcijas, arhitektūru, ventilāciju, elektrību, viss tiek savietots vienā modelī. Un manā pieredzē tas bija pirmais objekts Latvijā, kur tas tiešām tika darīts. Tur bija ventilācijas speciālisti ar pieredzi Zviedrijā, un viņiem bija tieši pieredze arī projektā 3D. Mēs varējām savietot viņus un savstarpēji arī pārbaudīt, vai kaut kas sadurās vai nesadurās. Jūs redzēt, tur ir ventilācijas telpa, kur ir ļoti daudz tie agregāti iekšā, un caur konstrukcijām viņiem jāizvadās cauri. Visus objektus mēs strukturēti glabājam arī serverī. Serverim var piekļūt visi inženieri, visi darbinieki, protams, attiecīgi, vai tas ir projektētājs, vai būvdarba vadītājs, vai projektu vadītājs, ir dažādas pielaides. Visiem objektiem ir vienāds sakārtojums, kā tā informācija tur glabājās. Tas palīdz jebkuram ieiet un pārbaudīt, tas palīdz jaunā objektā iet kādam jaunam cilvēkam pa vidu, viņš reiz saprot, kur iet, kuru sadaļu viņam ir svarīgi un ko darīt tālāk. Laba lieta, ko mēs esam aizguvuši no Zviedrijas projektētājiem, ir rasējuma numerācija. Šo mēs ieviesām Liepājas Olimpiskā centra manēžā, kad rasējuma numurs nevis ir vienkārši MK1, MK2, MK3, bet viņiem rasējuma numurs nozīmē konkrētu lietu. KP nozīmē prefab construction, tās ir saliekamās konstrukcijas, tad 24 apzīmē metāls, 23 pieņemsim ir betons, vieninieks nozīmē, ka tas ir plāns, divnieks, ka tas ir griezums, trīnieks, ka tas ir fasāžas izklājums un tā tālāk. Un pēdējie 3 cipari jau apzīmē novietojumu, kur tas var būt plānā, vai tur ir kaut kāds dalījums pa etapiem, vai tas ir viens stāvs,
tas ir atkarībā, kas tas ir pa tipa rasējumu, griezums vai plāns. Manuprāt, ļoti labs veids, un mēs viņu paši arī Latvijas projektos arī izmantojam, un atšķirot vai pieliekot kādu papildus lapu klāt, ļoti labi var darboties un operēt. Un viss ir strukturēt un saprotam, pie kam, ja mēs projektējam gan metālu, gan betonu, gan metāla rasējums, gan betona rasējums atšķirsies tikai 24 vai 23 cipars. Un viņas var abas divas savietot kopā, nolikt blakām, nešķirojot visu lielo sējumu, var izvelkt divus failus un redzēt, kā viņi salīdzinās. Un pēdējais, bet ne mazāk svarīgais, tas ir ļoti svarīgs, tas ir kā tas viss process, ko mēs daram, izpaužās, aprēķina atskaita. Šis ir mūsu pašu izdomāta sistēma, kā mēs viņu liekam kopā. Nekādos normatīvos īpaši neesam atraduši, kā tam ir jāizskatās, tas ir mūsu izdomāts. Mēs esam ieviesuši vienkārši arī priekš sevis tādu sistēmu, kad beidzam projektu, tad mums ir jābūt plauktā mapei, sarkanā krāsā, kur ir pilns atskaits ar visu. Un mēs jebkurā brīdī varam jebkuram cilvēkam izsniegt to. Viņi sākās, protams, ar visu titulāpu, tur ir visas tās sadaļas, kas bija tajā procesa schēmā iekšā, tur slodžu apraksti, stabilitātes slodzes uz pamatiem, līdz arī detalizētiem mezglu aprēķiniem. Viss ir iekšā, un labums ir tāds, kad mēs cenšamies ievilst jau sagatavotus, jau failus, sagatavus rasējumus, kur viņš var atvērt šāds fails ar sarkanām rindiņām, kur tikai cilvēkam ir jāpamaina lietas. Nevis katru reizi no nulles jāizdomā, kā man parādīt savus aprēķinus. Tā bija liela problēma sākumā, kur ieguldījām arī lielu laiku, kā izdomāt, kā šito visu parādīt. Kā parādīt, ka tieši tā ir tā sīka, kur mēs rēķinam un kāpēc un ko mēs viņai parādīsim. Tā kā tāda man pieredze.